Tas bija arhitekts Pauls Kundziņš, pēc kura ierosinājuma 1924. Gada 2. Februārī pieminekļu valdes sēdē pieņēma lēmumu par Brīvdabas muzeja izveidi. Muzeja vajadzībām izraudzījās zemes gabalu bijušās Baložu jeb Bonaventuras muižas robežās, un pirmās senās celtnes publiskai apskatei atvēra 1932. Gada vasarā. Muzeja stāst par dzīvi Latvijas laukos no 17. Gadsimta beigām līdz 20. Gadsimta vidum. Līdz 19. Gadsimtam ik viens mūsu sencis, ik viens latviets uzauga lauku sētā. Un faktiski mēs runājam par to laiku, kas veidoja mūsu tautas pašapziņu. Jebkuram apzinoties savas saknes, ir vieglāk saprast, kas notiek šodien, un vieglāk iet savu ceļu nākotnē. Tā sakņu sistēma ir svarīga. Priežu silā paslēpušās zemnieku sētas un amatnieku darbnīcas, kas glabā atmiņas no aizgājušām paaudzēm. Kad muzeja sāka ierīkot, priedes bija pavisam mazas. Līdz ar priedēm auga arī muzeja apmēri. Šobrīd muzejā jau ir 144 būves. Valsts nozīmes muzejā ik gadu iegriežas ap 100 000 apmeklētāju, galvenokārt bērni un jaunieši. Ja mēs ejam istabā un demonstrējam dzīvi skalu gaismā, nu tad mēs varam, kā saka, apjēgt, ja ka mēs dzīvojam citā laikmetā, citā pasaulē, un tās mūsu problēmas varbūt ir pat nenozīmīgas. Un ja mēs ejam vienā zemnieka klētī un redzam, ka viņam bija jau rudenī jābūt skaidram, vai viņš izdzīvos līdz pavasarim, tad tas mums liek domāt, vai mēs mākam taupīt, vai mēs mākam rēķināties ar nākotnu. Simtgades konferencē muzeju pārstāvi un kultūras mantojuma eksperti runāja arī par nākotnes iecerēm. Muzeji tiek galā ar visu. Tā vienīgā lieta, kas mums patiesi pietrūkst, mazliet un varbūt vairāk, tā ir nauda. Brīvdabas muzeja gadījumā vislielākais izaicinājums un viens no mūsu nākotnes plāniem ir jaunas krājuma ēkas būvniecība. Un jūs labi saprotat, ko tas nozīmē skaitļu valodā. Ja būs pietiekamas finanses, pēc dažiem gadiem ekspozīcijā varētu dižoties vēl viena senā sēta. Mums ir vairāk kā 10 ēkas, kuras stāv jau gadiem krautnēs, un pašreiz tiek plānota. Ir topogrāfiskais plāns, tiek kolēģi šeit ziņos par to, kā mēs ierīkosim augšzemes sētu. Mums ir krājumā klēts, mums ir rīja, mums ir vēl saimniecības ēka. Savu simtgadi muzejs atzīmēs 5 gadu garumā ar dažādiem pasākumiem un jaunām ekspozīcijām. Judita Čunka, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.